Zaķu svērtēja stingra žūrija. Cik stingra? Nu ļoti stingra. Stingrākā bija Inga Priede. Aiz Ingas Priedes stājās Baiba, Jirgena, tad mazais, foršais, atraktīvais Jurģis Muska, vēl mazāka saulaina, mīļa, maza pūciņa, Maija Laukmane, tāda diezgan ellīga džūle no Sabiles, Gerda Zeberiņa un māksliniece, Linda Priednieca. Tā kā ļoti stingra žūrija. Bet rezultāti ir zināmi? Rezultāti ir zināmi. Urrā! Un autora ir Sijā Janvāri, mūsu mīļā Ieva Bērziņa. Un, lai Ieva iepazītu arī Kandavas novad muižas un pilis, mēs viņai dāvināsim lielisku un garšīgu atpūtu Abavas senlē spēlē Kalnmuižas pilī. Paldies Kalnmuižas saimniekiem un īpaši Kristīnai Otmanai par dāvinājumu, par šo iespēju viesoties mūsu skaistajā pilī. Paldies, Ieva, ka tu arī piedalies mūsu konkursā. Jā, un braucot par lielo ielu vai nākot par lielo ielu saucu, nu vienkārši nevar nepiekāties par to zaķi, jo viņš man liekas izcerot tādu īpašu omulību, arī pārgudrību un arī tādu īpašu draiskumu. Un tāpēc, jo šis zaķis manī raisa tāds ļoti omulīgs un patīkams sajūts, šis zaķis saņem no manas individuālo dāvanu. Paldies! Esam nonākuši arī pie zaķiem dakteriem. Būtiski šo zaķu autori ir vispār arī šī festivāla autori, jo tieši Vilkaušu ģimene izdomāja, ka šāds festivāls Kandavā varētu notikt. Nu jau mēs viņu organizējam otro gadu. Aiz pagājušajā gadā vienkārši cilvēkais savas iniciatīvas bez konkursa tātad piedalījās, bet šogad mēs atkal balvojam. Un paldies Vilkaušu ģimenei par šo. Nu, tas mums palīdz arī izvairīties no pandēmijas Kandavā. Tā kā dakteri ir uz strīpas, un dakteri mūs sargā. Un mēs viņiem dāvināsim arī par šo labo ideju, par šo skaisto noformējumu, lidojumu gaisa balonā. Šeit arī būs iekšā, kas viņiem tiks aizgādāts un aizceļos uz Lapielu. Tātad lidojums gaisa balonā augustā mūsu festivāla laikā. Lai to! Daiki, šitam foršajam zaķim, kurš ir atceļojis no Jūrmalas puses, no Vabītas novada, no autoservisa, kā jau redzams, ar visiem izpūtējiem un kas tie pa verķiem, neverķiem atsperēm, mēs dāvināsim, kā jau kārtīgam servisa čalim, iespēju viesoties tēviņu mājas vīnu saimniecībā pie Imermaņiem un nobaudīt mūsu gardos vīnus. Esam nonākuši pie Kandavas novada muzeja, kur pie pašas ieejas mūs priecē Laimas pakavā zaķu ģimene, zaķu tēvs ar zaķu māti, abi sēž vakarā. Un pie viņiem ceļos balva no lauku sētas Indāni. Paldies Signeju un Normundam Ezeriņiem par šo iespēju viesoties lauku sētā. Ekskursija un piknika vieta. Tā kā Kitija, šo darbu autore Kitija, varēs paciemoties lauku sētā un baudīt dabas krāsņumu, lauku vienkāršumu. Paldies, Kitija, tev par ieguldīto darbu! Šajā augstajā klusās sestdienas dienā esam nonākuši Dundru ģimenes mājā, kas mūs priecē ikvienu kandavnieku ar veselu zaķu komandu.
mūsu darbīgā Anitiņa, pat šobrīd viņai nav miers, lai sildītu mūsu sirdis un savu mājoklīti, viņa vēl nes malciņu. Bet zinām, ka Dunduru ģimene ir liela kultūras cienītāja. Mēs viņiem dāvināsim no kultūras un sporta pārvaldes abonementu 2021. Gada pasākumiem brīvdabas aizstrādē Ozolā. Lūdzu! Paldies! Mums gāja visādi. Mums labi, ka to mēs mazdārziņos atradām, jo zaķu skolotājs bija nozakts. Un futbola bumba jau divreiz nozakta. Jau. Šitā ir trešā. Kā jums šodien labi iet? Es vien labāk. A vien labāk? Jā. Kā jūs domājat? Kāpēc lieldienās simbols ir zaķis? Es šodien braucot no Talsiem, es klausījos radio. Un tieši viens bērns šo jautājumu uzdeva. Un tāpēc es varu pilnīgi noteikti droši atbildēt. Un tāpēc, ka ziemā zeme guļ, Un cilvēki, kuri darbojas dārzos, pļavās, tīrumos, laukos, gaida pavasari. Un pavasaris atnāk kustīgs kā zaķis. Un tāpēc lieldiena simbols ir zaķis, kas rosina pavasaru darbiem, pavasaru kustībai, pavasaru priekam. Bet šis zaķis man patīk ļoti, ļoti īpaši, jo nu, apēja apkārt un palūkot, cik viņam ir omulīga un prietīga sejiņa, un cik viņš ļoti skaita smaida. Ir tā? Šitas ļoti labs vairs. Ļoti labi. Un tāpēc es domāju, ka es viņam atstāšu balvu labsirdīgākais zaķis un ielikšu šeit, lai viņš ļoti kopā puķēm vēd labsirdīgāko zaķi. Mums ir gan uzņēmēji, kas ir dāvinājuši savas balvas, kas nodarbojās ar turismu, un arī kultūras un sporta pārvalde. Un šoreiz kultūras un sporta pārvalde dāvina Inesītei, kas ir šī zaķa autora, lidojumu gaisa balonā festivālā, kas notiks 14.–15. Augustā. Tā ir ļoti skaidrs dāvā. Inesīt, paldies par tavām rūpēm, ko tu mums dari, ne tikai zaķa konkursā, bet visu cauru gadu arī sakopjot mūsu novada teritoriju. Tātad šis zaķis ir atceļojis no Līvbērzes, no pensionāra Pētera, kurš savu balvu ziedo kādam Kandavas vientuļajam pensionāram. Un žūrija izlēma, ka šim vientuļajam pensionāram to mēs vēl izlēmsim, kurš tas būs. Acīm redzot, tie būs divi, jo viņiem pienāksies abonents no kultūras un sporta pārvaldes uz kādu no pasākumiem Ozolājos. Man īpašā dāvana puķu zaķim, tas nozīmē Indriksānu ģimenei, jo man liekas, ka prieks tā ir tā lieta, ko mums šobrīd ļoti, ļoti, ļoti vajag sevi uzturēt. Un man liekas, ka katrs braucot šeit garā un iebraucot Kandavā, vai arī tauku braucot Kandavu, var tikai priecāties un prom aizbraukt smaidošāk satiekot šo ļoti skaistu zaķi, tāpēc paldies par skaistumu, un šeit man mazā dāvana. Nu, pie tāda ziedoša zaķa gribas arī pašai ziedošākai kļūt, neskatoties uz lieldienu augstumu. Tādā košumā kopā ar puķiem gribas to balvu pasniegt no uzņēmēja, kurš dāsni mums arī ir uzdāvinājis dāvankārti sviedru cepurē. Tā kā šī ģimene ir daudzbērnu ģimene, Indriksona ģimene, Zijā Linda, kas katru gadu rotā mūsu pilsēta ar dažādu veidu zaķiem. Šogad par šo orģinālo ideju tad mēs arī viņiem dāvājam zviedru cepurē ar pultu. Lai veicas! Paldies, Gunter! Un tā! Un tā! Konkursā lieldienu zaķu figūras simpāties balvu saņem 150 eiro. Saņem? Anija Adiena no Kandavas. Aplausus, Anija! Un tā, klaus, draugs, mēs esam izcilpojuši
visu Kandavu, un mēs esam nonākuši pie galvenā zaķa. Konkursa lieldienu zaķa figūras galveno balvu 300 eiro saņem Rinalds Šmels un Edīte Zviedre. Aplausus studijā! Zaķu konkurs un visas balvas ir izdalītas. Ko mēs novēlēsim zaķiem un kandavniekiem un visiem, ko mēs novēlam? Priecīgas lieldienas! Joho! Zaķi!